Visticamāk, Ukrainā sprādzienā nogalinātais brīvprātīgais karotājs no Latvijas tā arī paliks anonīms. Tā vēlējās viņš pats un šo vēlmi respektēja viens, kas viņu pazina. Ar notiekošo ierakumos viņš dalījās tikai ļoti šaurā lokā. Cik man palika iespaids, tad viņam patika pafilmēt sevi, pazīmēties savai lokā, bet viņš neatklāja sevi publiski, to nevēlējas, līdz ar to arī šobrīd viņa māte nevēlās atklāt plašāk publiski. Bet, nu, priekš sevi savai lokā viņam patika, jā, uzfilmēt interesantus kadrus no frontes, savajiem nosūtīt, parādīt, kā viņiem iet. Palīdzības grupas Latviešu vienība Ukrainā vadītājs klātienē ar kritušo nav ticies, bet bijis saziņā un sūtījis viņam lietas, kuras bija nepieciešamas ierakumos. Viņam termovizori sūtīt, nakts optika, ziemai, tas ir tas, ko viņš lūdza, bet viņa uz ziemas periodu arī krāstiņas nosūtītas. Jānis Ratkevičs sazinājies ar kritušā mammu, atbalsta biedrība gatava sniegt visu iespējamo palīdzību, gan materiālu, gan psiholoģisku. Repatriācijas izdevumus seks valsts iestādes sadarbojoties ar Ukrainas pusi. Un mēs arī vēlamies uzsvērt, lai nav nekādu šaubu, ka repatriācijas izmaksu sekšanas jautājums tiks nokārtots, iesaistoties Ukrainas un Latvijas pusē. Mēs visi saprotam, ka Latvijas brīvprātīgais kareivis cīnījās par Ukrainas brīvību un cīnījās arī par visu mūsu brīvību. Līdz ar to man šķiet, ka ir svarīgi saprast, ka naudas jautājums šeit vispār nav aktuāls un tiks atrasti visi nepieciešamie līdzekļi, lai šo situāciju atrisinātu. Šis nav pirmais gadījums, kad cīņās Ukrainas frontē krīt karotāji no Latvijas. Viens brīvprātīgais krita 2014. Gadā, cits tika smagi ievainots un mir vēlāk. Šobrīd ir ziņas par 18 kaujiniekiem no Latvijas, kuri tieši frontē sargā Ukrainas un arī mūsu brīvību. Aija Kīns, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.